Ar katru dienu paplašinās akcijas labie darbi 740 dalībnieku skaits. Aprīļa vidū akcijai pievienojās arī Daugavpils teātra kolektīvs. Ideja iestādīt mūsu apstākļiem eksotisku dekoratīvo lapegli radās, strādājot pie dēju uzveduma Tuvība. Horeogrāfe Irina Savēļeva. Pirmizrāde notika marta beigās. Izrādes noslēgumā uzveduma dalībnieki ar saviem ķermeņiem izveido koku. Pēkšņi radās iecere iestādīt īstu koku un tā pārtapa par rotājiem pilsētājiem. Ideja par to, ka jāiestāda koks, radās vienai no, faktiski tā nevis ideja radās, bet viņa nosapņoja sapnī par to, ka viņa stāda koku Dubrovina parkā, un šī ideja radās mūsu dejotājai, Jelizavetai Petrovai, kas arī piedalās dejas izrādē Tuvība. Pēdējo reizi šajā sezonā deju uzvedumu Tuvība skatītāja varēs noskatīties 8. maijā. Vēl viena dāsna dāvana pilsētniekiem un pilsētas viesiem būs iespēja bez maksas apmeklēt divas Daugavpils teātra izrādes. 12. maijā skatītāji tiek aicināti uz muzikālo izrādi Kazanova Henrieta Venēcija, pie 14. maijā latgaliešu kaislības podnieka darbnīcā, viņa debešķības Laimes ciema podnieka darbnīca. Bezmaksas ielūgumus uz abām izrādēm var saņemt 8., 9. un 10. maijā teātra kasē. Vienai personai tiks izsniegti 4 ielūgumi. Teātra vadība aicina neizraisīt ažiotāžu. Šo akciju mēs tā kā adresējam visiem pilsētas iedzīvotājiem, īpaši tiem, kuriem varbūt ikdienā nav iespējas apmeklēt Daugavpils teātra izrādes, un tad viņi ir laipni aicināti izmantot šo iespēju un nākt uz teātri un noskatīties izrādes. Tos, kas apmeklēs bezmaksas izrādes 12. un 14. maijā un saglabās ielūguma biļeti, gaida pārsteigums. Biļetes īpašniekiem 27. maijā būs iespēja ar 50% atlaidi pēdējo reizi apmeklēt izrādi Dāmu paradīze, ko iestudējis Oļegs Šapošņikovs pēc Emīla Zolā, tāda paša nosaukuma romāna motīviem ar Raimonda Paula mūziku. Ar atvadu mūziklu, kurš tiek rādīts uz skatuves jau 4. Gadu, Daugavpils teātris noslēdz savu šī gada radošo sezonu. Atgādinām, ka ielūgumi uz bezmaksas izrādēm tiks izsniegt teātra kases darba laikā 8., 9. un 10. maijā.